Palēkāsim starp rindām. Valdība, kā jau ierasts, gadu nogalē izsniedz prēmijas. Prēmijas ne tikai valsts pārvaldē, bet par nopelniem arī sportā. Sportistiem šis ir bijis, kā visiem, dīvains gads, Covid gads, tāpēc arī pie prēmiju katla mēs tā kā paskatāmies, ir kamans, skeletons, bobslejs, biatlons, un tad pārējais saka, ko tam mēs, nu veču, nu nebija jau iespējams pārējiem neko darīt. Tāpēc ir tā, ka to summa, kas ir vairāk nekā 200 tūkstoši sadalīja šie te četri sporta veidi. Daudzi domā vai par nopelniem, ja? Jo ir dažkārt divdomīgi, ka pieticīgākā konkurence, pieņemsim tā kā Eiropas čempionātā biatlonā, kur pat tiešām nestartē vislabākie, tu aizbrauc tā kā pēc tās sauktās, nu teiksim tā, prēmija naudas, bet ja tie pārējie nebrauc, ko Rastar Gojos var darīt? Protams, ka tā jau nav viņa problēma, kad tie pārējie pauzē un izdomājuši ir citu plānu, kā sagatavojas piemēram pasaules kausam vai pasaules čempionātam. Covid gads, protams, ka ietekmē līdz ar to viss, kas tiks sasniegt šajā gadā līdz martam, ja, tas viss skaitās. Pārējiem, nu neko. Taču, lai jūs izprast, kā tās prēmijas tiek piešķirtas, vispirms federācijai attiecīgā sporta veida, pašai ir jānolem un jāsaprot, ko mēs prasīsim, jo ministra kabineta noteikumi pārēdz konkrētas lietas. Tur nevar tā ienākt un saka, reku ir naudu iedodiet, ja, tur ir konkrēti noteikumi. Attiecīgi, ja federācija uzrakst, un prasa, un lūdz, un pamato to, atbilstoši ministra kabineta noteikumi. Tad Nacionālā sporta padoma ieraugot šo sarakstu, svitro vai pieliek, un saka, ok, viss kārtībā, mēs jums varam palīdzēt. Un nekās citādi, tur nav ne blatu, ne iespēja. Protams, ja pat blatu nesauc to, ka jūs varat uztaisīt ministra kabineta noteikumus citādi. Ja vien jums ir politiskā griba, ja jums ir cilvēki, kas politika atrodas, un saka, mēs tagad kaut ko pamainīsim šajos noteikumus, bet citādi nekā. Pilnīgi skaidrs, ka kaut kādu naudiņu arī nākamgad visticamāk saņems gan Patrīcija Eiduk no valsts, gan Kendija Aparjod, jo abas aizvadītā nedēļas nogalē vienkārši super nostartē. Un īpaši tas attiecās uz Patrīciju, jo Patrīcija 20 gadu vecumā šobrīd distanču slēpošanā ir ielekusi vienā no pasaules kausa Davosā notika, pasaules kausa brīvā stila sprinta distancēs, un viņa 10 kilometros ieskrēja astotniekā, tātad astotā vieta. Jā, kāds teiks, tur nepiedalījās Norvēģi, Zviedri un Somu, un ja nosauc šīs valsts un padomā distanču slēpošanu, protams, tā konkurence tur ir konkrēta. Bet distanču slēpošanā kopumā konkurence ir tāda, ka paliek nelaba dažkārt, un lai no mazās gaiziņa zemes izsistos šajās te trasēs baltajās, nu nav viegli, absolūti nav viegli. Patrīcija ir uz pareizā ceļa, viņa šobrīd, viņai vēl, kā saka, viss priekšā, un es pieņemu, ka arī vēl labāks vietas viņa sagaida. Savukārt Kendinai Aparjodai, kas kopā ar brāli, Kristeri, lai tev labu veselību, jo Kristeris treniņā krīt, kaut kas tur ar ieplīsimiem, lūzumiem, ko alā štrunc, nu noliekam malā, varbūt māsas panākumi ļaus sadziedēt to kāju ātrāk. Tad Kendija Aparjoda pasaules kausa posmā Oberhofā trešā vieta, kas arī ir labi cieniem un tā arī vajag. Jo, kā jau es teicu iepriekš, ja mums ir Rene, tā tik vēl trūk, lai jums nebūtu rezultāti, ne tikai Siguldā, bet visas pasaules trasēs. Jānis Tima, basketbolists, tas, kurš spēlē Krievu Himkos, ir nonācis tādā divdomīgā situācijā, jo sāk parādīties arvien vairāk ziņu, ka klubs, kam ir katastrofāla sezona, jo tur spēlē, tur, nu, pārsvarā pirmais piesniegs pelna pie miljona, ja, tajā klubiņā, kas saucās Himki, un šobrīd tiek runāts, ņemot vairā sliktos rezultātus, ka varētu atvadīties no vairākiem basketbolistiem un tiek nosaukt divi. Tas otrs mums neinteresē, bet nu, Jānis Tim ir mūsējais, un loģiski mēs jūtam līdz. Tas sakrīt ar laiku, kurā Jānis ir ne tikai iegūst savu blakus jaunu sievu, bet arī šī sieva, kas ir viena no Krievijas popmūzikas primadonām, nu tā mēs varētu teikt šobrīd, Anna Sedakova, viņa uztaisīs ar klipiņu, dziesmu, protams, Jānim arī tur ir vieta, un uz šī fona skaidrs, ka tur tie džeki, kas organizē basketbolu ap Jāni, tie saka vecais, beidz klipot, jā, met grozā. Savukārt, nu klipā viņš arī izskatās, nekādu vainu, bet ja Jānis domā, ka viņš bagais varonis, piemēram, ka viņš ir klipā, tur tic
pie meitenes. Nē, mēs varam atgādināt, ka savulaik Rajecka Miglinieca ir tā dzirdētāja Olga Rajecka Miglinieca apvija rokas kopā ar Igoru Miglinieku, tā kā Igors Miglinieks arī parādījās vienā skaistā mūzikas klipā. Nu, viss, kas notiek tālāk ar to Igora sakarā, to jūs zināt, kas notiks ar Jāni tagad. Paskatīsimies. Novēlam viņam veiksmi gan ģimenes dzīvē, gan arī basketbola laukumos. Latvijas hokeja federācija bija nolēmusi, ka atkal vedīs mūsu izlasi uz kādu no pārbaudes turnīriem. Pārbaudes turnīri hokejā Covid laikā praktiski nav, jo normālas valsts atsakās rīkot vai nepiedalās. Savukārt tās, kuras domā, ka vajag kaut ko darīt, tās saka, nu labi, kurš grib? Ja? Nu un tā ir sanācis, ka latvieši gandrīz gribētā rindā ir numur viens, jo atcerēsimies vācieši, ja, tur neviens nebrauc beigās. Nu teic, mēs nomaksāsim jums ceļu un ko tur vēl, atbrauciet, parādiet sevi. Tajā brīdī neviens no Latvijas hokeja federācijas nerunāja par to, ka mēs uztraucamies par spēlētāju veselību, mums tas ir ļoti atbildīgi, mēs tā nevaram rīkoties, blablabla. Ja atvedot kausu mājās no Vācijas, tad tur vispār aizmirst pa visiem covidiem visu. Tagad, ja braucot uz Poliju, nu poļi jau proģiski, poļi tā kā, nu, teiksim tā, Eiropas žīdiņi. Ja, viņi jau nesaka, mēs samaksāsim, ja, viņi saka, nu brauciet un spēlēt, mums te vēl Ungāri kopā, citas valsts jau nav, labi. Nu, es runāju par hokeju, ja, tad Polija, Ungāri. Polija, Ungārija un tā kā Latvija būt, bet tagad kas notiek? Nu, kādam ir Covid no izlases spēlētājiem, no kandidātu loka un attiecīgi Latvijas hokeja federācija uzreiz roķeni norauj, rokas bremze tiek norauj un saka, nē, mēs nevaram braukt, kas te notiek? Paga. Bet tā mēnesis bija tikai vajadzīgs, lai saprast, kad svarīgi ir hokejistu veselība. Nu, tad lieka tie tos sastāvā, kas ir veseli. Jā, jums pirms tām. Vācijas kausā bija sportiskais princips ļoti svarīgi, ka ļoti daudz alkst spēlēt, ka grib spēlēt hokeju. Nu tad vediet tos veselos, ja? Skairs, ka Covid ir un tos mēs noliekam maliņā, lai izārstējās vai atjaunojās, bet visi pārējie, ja, jo tā morāla tagad, nu, dubultā spēle, nav godīgi veči, ja? Tad vienā gadījumā jūs, tad, kad viss jums tiek nomaksāts, jūs skrienat, ja? Tagad, kad jūs atkal piesakāties kādā turnērā, jūs stāstat par spēlētāju veselību, nesmuk izskatās, absolūti nesmuk. Dīvaini izskatās arī René Fāzels, tas, kurš starptautiskās hokeja federācijas prezidents. Viņš bija nodomājis pagājušajā nedēļā aizskriet līdz Minskai un parunāt ar Lukašenko, tas Baltkrievijas prezidents joprojām. Nu, kāds viņš tur slikts, labs, leģitīms ne tāds, bet nu, tāds viņš tagad tur ir. Un Fāzels bija nolēmis aizskriet līdz Lukašenko un aprunāties par pasaules čempionātu hokejā. Tātad pasaules čempionātu hokejā pavasarī ir nodoms, ka to rīkos divas valstis, Latvija un Baltkrievija. Tā kā Baltkrievijā noteikti nemieri, demokrātija ir apdraudēta, vai demokrātija tur nekad nav bijusi un tā tagad grib uzplaukt. Attiecīgi nav tik vienkārši situācija, nav tik vienkārši ar Baltkrieviju, vēl vairāk tāpēc, ka arī Covid turpat blakus, nu, tur kaut kur ir, nu, Baltkrieviem tas tā viņu rēķināšana arī ir tāda, ka nevar īsti saprast, vai tur ir, vai nav demonstrācijās, tā kā viss iet, tur Covid neuzliesmo, bet kaut kur jau tas viss apkārt ir. Fāzels grib braukt, bet viņi paši arī noķer Covid. Nu, viņš atliek to gadījumu un pasākumu un saka, es pēc divām nedēļām aizbraukšu līdz Minskai, taču virsrakstos viņš kā saka nepārprotam. IHF, tātad Starptautiskās hokeja federācijas mērķis, ir sarīkot pasaules čempionātu Baltkrievijā. Un punkts. Un tagad ir tā, ka gribētos paskatīties mūsu premjera Kariņa sejā. Nu, ko tad jūs darīsiet ar visiem tiem kliedzieniem un mājieniem, ka mēs te par demokrātiju, mēs te būsim Baltkrievu pusē, mēs nodemonstrēsim, ka neļausim rīkot šajā te totalitārajā valstī pie šī te režīma hokeja. Jo tad, kad Fāzels brauks skatīsies, viņš jau nepiedalīsies gājienos vai, teiksim, kaut kādās ilciņās. Nē, viņš aizbrauks pie Lukašenko, saka, parāda man pilsētu, parāda man zāles, parāda man, kur varēs trenēties, kur varēs spēlēt šo hokeju. Un tā arī tas paliks un izskatās, ka uz to pus velk. Vēl trakāk Fāzels ir teicis, varbūt mēs rīkosim vispār čempionātu tikai Minskā. Nu, ja tur apstākļi normāli. Jo tas, ko domā normāla pilsoniskā sabiedrība, tas Fāzeli neinteresē. Ja? Viņi interesē hoķis. Un totalitāros režīmos kārtību ieviest ir ārkārtīgi elementāri. Paskatāmies uz Ķīnu, uz Krieviju, ja? Ja kāds šobrīd ir ielās, tad viņus izved pēc vienā brīdī kaut kur, nu nezinu, uz novadiem, ja? Uz rajoniem kaut kur. Ja? Un čempionāta laikā tur neviens pa ielām nestaigās, neskries un tamlīdzīgi, jo viss būs norobežots. Viss sākot jau var lidost, sākot jau var robežām. Tāpēc Fāzels saka, varbūt viss būs Minskā.
Tad viņš saka, a, varbūt viss būs Rīgā. Jā, tā kā saka, viss būs Rīgā. Tad es uzreiz padomāju, velns parāls, kāpēc mums par to ir jāmaksā par visu šo Rīgā. Tāpēc, ka hokeja čempionāts būs kroplīgs. Šīs pasaules hokeja čempionāts būs bez skatītājiem ar ļoti ierobežotiem resursiem no Starptautiskās hokeja federācijas puses, kuri rēķinās, ka tās valsts, kas grib rīkot, par visu maksās. Par visu maksās, par brīvpusdienām, par taloniem, par visu. Un arī krievi ir pieteikušies un saka, varbūt mēs gribam rīkot, vai nu Balkrievietā, vai vispār visu čempionāti. Ja. Somi tā kā biklā kaut ko tur klepo, bet kopumā stāsts par Starptautiskās hokeja federācijas flirtu ar Minsku turpināsies, tas nebeigsies, un lai kādam liekas, ka pilsoniskā sabiedrība tur ir tā, kas tagad noteiks pasaules hokeja čempionāta stāstu, tā nebūs. Turklāt atšķirībā, piemēram, no pārējās Eiropas, varbūt tikai Leiši un Poļi tur vēl trako. Nu, palīdz Balkrieviem, tur blakus kaimiņi un tam līdzīgi. Ja. Eiropa kopumā pauzē, tie vispār viss vienalga. Ja, nu, kā viņiem savas problēmas, ja. Kas tur Balkrievija, nu štrunc. Ja. Un latviešu vēl, nu, tur Rinkeviča personā, ārlietu ministrijas personā, nu, ko tur kaut kāds saraksts vedo un tam līdzīgi. Ja. Vispārējais izskatās, ka Fazels izspēlēs savu kombināciju, un tas sāk izskatīties arvien vairāk, arvien vairāk pēc skaidriskā vairākuma izmantojam hokeja terminoloģiju. Nu, labi, redzēsim, dzīve par to stāstīs. Un tad no olimpiskajām spēlēm ir izslēgts tāda disciplīna kā 50 km soļošana. Latviešiem tas varētu būt ļoti intīmi, tāpēc ka mums ir trīs medaļas 50 km soļošanā. Tas ir Jans Dāliņš, Aigars Vaģejovs, kuri izcēluši savulaik sudrabu, un Adalberts Bubenko, kam bija bronze. 50 km nav pats skatāmākais sporta veids. Ja mūsu tur nesoļo, tad skaidrs, ka mēs šādu disciplīnu vispār neskatāmies. Nu, priekš kā mums skaidrs 50 km 40 stundas tur, nu, pie televizora. Turklāt teiksim tā, nevis akmeņš šķērs papīrs, bet papēdes ceļgals un kas tur vēl, ja, viņu gadījumā nu, ir tik subjektīvi, ja, ka tur nu, kā tiesnesis paskatās. Ja. Tiesnesim vakar caurē, viņš paskatās no vienas puses, ja. Viņam ir slikt dūši, viņš no otras puses paskatās. Un tāpēc 50 km soļošana, tā ir dīvaina disciplīna, taču neaizmirstam mūsējos, ja, kas tur ir izcēluši medaļas savulaik. Tas ir prieks un kur tu rodies. Ja, šajā sakarā, tāpēc, ka tie puikas ir nesoši Latvijas vārdu tādā nozīmē pasaulē, ka ir stāvējuši tur uz olimpisko spēļu godu piedestāliem. Taču izmetot 50 km soļošanu vīriešiem, jo dāmas jau nesoļoja tik garus gabals, Starptautiskā olimpiskā komiteja stāsta par dzimumu vienlīdzību. Ja, nu, viņi tur neņēmuši galvā, ka tagad vajag panākt tā, ka 50 pret 50 būs. Tad dāmas un veči, nu, attiecīgi tur sporta veidus pieslīpējot, ja, būs tā, ka dāmas un veči, nu, tas ir tas mērķītis, panākt dzimumu vienlīdzību. Nu, gan jau viņiem izdosies līdz Parīzes spēlēm. Jaunie sporta veidi nākuši ir klāt olimpiskajā kustībā. Tas ir breakdance. Uz galvas tur var griezties, ārkārtīgi sarežģīt, ārkārtīgi mēģinājis neesam, bet nu, tu paskatāties, kā tas notiek. Nu, tas ir atlētisms kārtīgs, ja? Bet tajā pašā laikā subjektīvisms konkrēts, jo nu, kā patīk. Nu, vienam patīk baltvīns, vienam sarkanvīns, vienam patīk Bordeaux, citam kaut kas no Itālijas, un te tas pats. Ja? Nu, uz galvas tur griezīsies puiks, kājas mētās. Nu, vingrošana savu veidu. Vingrošana, tā kā uz zirga šeit ir tās kāņas klink, klank, esam klāt, tāpat griezīsies uz parketiņu. Skati, protams, daudz efektīgāk nekā 50 km soļošanā, loģiski. Ja? Tāpēc pilnīgi attaisnojami ir breakdance klābot no olimpisko spēļu programmā. Kāpēc nē? Un tāpat par skateboardu. Kāpēc nē? Pilna veikala ir ar dēlīšiem un riteņiem, un ielas ir pilnas, un kustība, un tas viss, kas notiek ap šo īpatnējo kultūru, tas viss novad pie tā, ka olimpiskās spēles tā kā malā iet tam visam. Nē, šī arī nāk lāt, saprot, kur ir kaut kāds tirgus, ko tu var uzrunāt, jaunais cilvēks, un tam līdzīgi. Un tad vēl ir tāda lieta kā kāpšana, nu, tas ir tāds sienas, esat redzējuši noteikti sienas, ja nevis klintis, bet sienas, kur ir dažādi elementi, un tu uzkāp ātri augšā, tā kā zirneklīts, ja, un tad lejā jau tiek visi. Nu, attiecīgi, šie sporta veidi tiks integrēti olimpiskajā kustībā. Skaisti, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mums ir jāsāk nodarboties ar breakdance, tu 80. Gados Rīgas diskotēkās daudz izpildīja. Skateboards, tur mēs arī esam, nu, bijuši, esam arī pasaules čempionāti dažādās disciplīnās. Nu, un kāpšana. Nu,
latviešiem jau kalnos patīk kāpt, jo mums ir pilns ar kalniem. Attiecīgi, tās sienas tikai vajadzētu tagad sasliet katrā pagalmā, nu, lai parāpās. Un tad kas tur? Nu, varam. Piedāvā OptiBet. Ar mani pasaka, lai skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es nekādu. No.